Es viņu ielikšu video aizmugurē, to, ko šeit filmē. Mēs tagad te pie lova. Jā. Ko mēs daram puķiķi. Tu man uzmāk? Nē, džemperi jau pamēģina uzlikt. Mums pameta, tad mēs gaidām divas meitas. Šitā ir regu, tas trenējas konto. Viņa nemēs te nav. Ej tu! Kāpēc jau vien tas foks? Kur tagad tu uzmāc? Es tavis video! Nekāds respekt! Tu pie neirologa, ja tu ne? Ko? Ko? Jā. Nu? A viņi nevar tā, viņam baigās smadzenes atricinājumi tāds. Dūls, puika. Galīgi. Nefiltrē vairs neko. Man liekas, ka man zvaigzīs vīpām. Давай пути. Вениг, спляваться.